Mani sauc Santa, 28 gadi. Esmu 3 bērnu māte, bet, protams, bērni nedzīvo ar mani. Santa ir uzaugusi daudz bērnu ģimenē un izglītību ieguvusi internātskolā. Neilgi pēc 9. klases absolvēšanas Santa palika stāvoklī ar pirmo dēlu. Pirmā bērna tēvam bija 3,8, man bija 15. Tā kā nedz nepilngadīgā meitene, nedz bērna tēvs par atvasi parūpēties nespēja, dēls nokļuva audžu ģimenē. Vēl pēc 5 gadiem Santa deva dzīvību meitiņai, tomēr arī tad pienācīgus apstākļus bērna audzināšanai nodrošināt nespēja. Protams, tagad ir sāpīgi tas, kad es tos divus neredzu. Jā, es, protams, viņus vēlētos atgriezt atpakaļ. Bet, nav tādas iespējas. Pirms 3 gadiem Santa dzemdēja vēl vienu meitu. Trešo meitu man bija tā, kad bērna tēvs meklēja dzīvokli, kodējās. Pēc tam viņš pēc gada sāka atkal dzerti, un tad atbrauc sociālais dienas ar bērniņu Jelgavā. Lai gan šo atvasi Santai vēl ir iespēja atgūt, viņas dzīves apstākļi joprojām to nepieļauj. Ja es izšķirtos, tad ir iespēja, ka es arī atgrieztu mazo. Jau kādu laiku sievietē ir jaunas attiecības, tomēr vīra slimības dēļ abi joprojām nav oficiāli šķīrušies. Man vīrs tagad ir tajā pansionātā, viņš ir saslims. Ja viņu pēc mēneša izlaiž, tad ir man jākop viņš. Šobrīd Santa neredz iespēju šo situāciju labot un atgūt meitu.